Esiet sveicināti 3. adventē RTV ziņu dienesta analītiskajā raidījumā Reskats, un arī šovakar atskatīsimies uz aizvadītās nedēļas notikumiem, kas pēc RTV ziņu dienesta domām ir bijuši spilgtākie un nozīmīgākie, un šoreiz plašāk pētījām šādus tēmatus. Pēc teju 2 gadu mācīšanās attālināti izglītības nozarē strādājošos satrauc skolēnu zināšanu līmenis un socializēšanās problēmas. Eiropā valdošais papīra deficīts izraisījis lavīnu veida reakciju Latvijā, sadārdzinot drukātās preses un grāmatu izdošanu un netieši apdraudot arī satura kvalitāti. Šoziem visiem jārēķinās ar enerģijai paredzēto tēriņu pamatīgu palielināšanos, ko darīs lielie novadi un pilsētas, kuru tēriņu pieaugs vismaz par 500 000 eiro. Bet nu, ķeramies klāt izklāstam! Šonedēļ aizvadīta daudzu gadu desmitu augstākā decembra diennakts Latvijā, un, lai gan ik ziemu pie mums novērojams kāds sala periods, kad gaisa temperatūra noslīd zem mīnus 20 grādu atzīmes, iedzīvotājiem tas allaž sagādā neērtības. Krietnais sals visvairāk rūpes sagādāja autovadītājiem. Nevienam vien šoferītim nācās meklēt palīdzību, lai iedarbinātu sastingušo spēkratu. Savukārt, lielais sniega daudzums apgrūtināja dzīvi gan autovadītājiem, gan gājējiem, it īpaši vietās, kur ar ceļu un ietvju tīrīšanu nav veicies tik labi, kā gribētos. Bet citiem iedzīvotājiem sniegs un augstums netraucēja, un viņi steidza baudīt ziemas prieku slēpošanas trasēs un slidotavās. Paši rīt jau brauc. 4 mašīnas dabūjām piepīpēt. Vecu aklimatoru, kvēles vecas nemaina, vai arī vienkārši augstums. Mēs katru dienu joprojām stādām šādus aktus. Par šiem aktiem mēs informējam klineru, jo tomēr tie pārkāpumi nav novērsti. Un uz doto brīdi ir problēmas arī uz vairākām ielām, kur ietves nav iztīrītas pienācīgi, vai ir pat ielas, kur nav iztīrītas vispār. Mēs esam mobilizējuši arī papildus resursus. Esam nosūtījuši uz reģionu vēl papildus 7 tehniskas vienības un papildus cilvēkus. Šobrīd jau tā sniega kārta ir vietām 30, 40, pat 50 cm augsta. Nu, līdz ar ko tas stipri apgrūtina līguma izpildes iespējas. Augsti nav? Nē, es atuntulējies tā kā Eskimos un tad jau varu slidot. Nu, šodien tik lieli mīnusi. Jā, par nakti mīnus 24 pie mājas bija. Tā kā atbilstošs laikapstākļi, ka jānāk tik slidot, kamēr vēl iespēja. Jāatgādina, ka rītos, kad gaisa temperatūra pazeminās zem mīnus 20 grādiem, jaunāko klašu skolēni vecumā līdz 12 gadiem drīkst neapmeklēt skolu. Tādēļ daudzās izglītības iestādēs šonedēļ klases bija tukšākas arī šī iemesla dēļ. Tik liels sals kā šonedēļ tuvākajā laikā gan vairs netiek prognozēts, bet par skolu, mācībām un to kvalitāti šovakar Reskatā gan vēl runāsim. Šonedēļ uzzinājām jaunākos nodarbinātības datus. Bezdarba līmenis ir 6,4%. Darba nav gandrīz 58 tūkstošiem cilvēku, un decembrī reģistrēti vēl ap 500 bezdarbnieku. Nodarbinātības valsts aģentūrā gan saka, ka tas vēl neesot saistīts ar to, ka bez darba paliek tie, kas nevēlas vakcinēties, bet gan ar darba tirgus sezonalitāti, kas esot novērojama ik gadu. Taču aģentūrā norāda, ka ja nevakcinētie bez darba palikušie iegūst bezdarbnieku statusu, viņi apņemas pildīt noteiktus pienākumus, proti aktīvi meklēt darbu un pieņemt to tiklīdz tāds tiek piedāvāts. Tādēļ, ja cilvēks nav vakcinējies, varētu būt grūti saglabāt bezdarbnieka statusu un attiecīgi arī pabalstu. Vakcinācijas neesamība nebūs arguments vai objektīvs rādītājs, lai atteiktos no piemērota darba. Līdz ar to, un arī likums šobrīd nosaka, ka ja klients, tātad reģistrēts bezdarbnieks 2 reizes atsakās no piemērota darba piedāvājuma, tad šī persona zaudē bezdarbnieka statusu. No kā, kas, protams, vienmēr cilvēkiem ir svarīgi, izrietoši tātad zaudē arī piešķirto bezdarbnieku pabalstu. Protams, cilvēks var meklēt aktīvi darbu un meklēt darbu tur, kur to var darīt šobrīd bez vakcinēšanās vai pārslimošanas sertifikāta, ja tas izdodas ļoti labi. Nākamais, kas arī var radīt šīs grūtības, tātad, ja cilvēkam ir grūti atrast darbu, atgriezties darba tirgu, un mēs redzam, ka ir nepieciešami kāda atbalsta mehānismi
aktīvo nodarbinātības pasākumu veidā, vai tā ir apmācība, vai tās ir subsidētās darba vietas. Tātad arī šie pasākumi būs pieejami vakcinātiem cilvēkiem lielākoties. Reskatā jau esam stāstījuši, ka liela daļa vakcinācijas pretinieku, kuri šobrīd strādāt nevar, ir vai nu devušies atvaļinājumos vai slimo un tomēr cer nepalikt tukšā un dažādus darbus meklē sociālajos tīklos. Facebook grupā Darbs nevakcinātiem nu jau ir vairāk nekā 22 tūkstoši dalībnieku. Sveiki visiem! Meklēju darbu bez QR koda. Varu darīt jebkādu veidu darbus ātri mācos. Ir pieredze. Viesmīlībā 2 gadi, tirdzniecībā, floristikā, pasūtījumu komplektēšanā, bērnu pieskatīšanā. Var piedāvāt arī mazas haltūras, kā piemēram izvest suni pastaigā, pavadīt bērnus uz skolu un tam līdzīgi. Priecāšos, ja darbs būs Rīgā, Imantas apkaimē, bet varu arī pielāgoties. Gaidīšu ziņu! Tikmēr oficiālā statistika liecina, ka no kopējā nodarbināto skaita 93% veikts pilns vakcinācijas kurs, bet visvairāk vakcinējušies tādās nozarēs kā tirdzniecība un valsts pārvalde. Savukārt vismazāk potēto ir ieguvis rūpniecībā un karjeru izstrādē, kā arī ūdens apgādē, notekūdeņu un atkritumu apsaimniekošanā. COVID-19 pandēmija un attālinātās mācības atklājušas vairākas nepilnības Latvijas skolu sistēmā. Nepietiekams tehniskais nodrošinājums, problēmas ar interneta pieejamību, skolotāju pārslodze un atbalsta personāla trūkums skolās. Un tā rezultātā pēc teju 2 gadu mācīšanās attālināti skolēniem atgriežoties skolas solos nozarē strādājošie ceļ trauksmi par skolēnu zināšanu līmeni un socializēšanās problēmām. Māra Ozola ir latviešu valodas un literatūras skolotāja. Izglītības sistēmā strādā jau 30 gadus un norāda, attālināto mācības sekas un situācija šobrīd skolās ir smaga. Nu, šodien es parunājos arī ar bērniem 11. klasē, kas man trāpījās. Kas viņiem tāds aktuālāks, ko viņi visvairāk jūt? Viņi saka, ka viņi ir pieraduši būt vieni, attālinājušies, līdz ar to nav vajadzības tādas vairs pēc komunikācijas, bet cilvēkam jau pēc dabas ir vajadzības. Un no ir tā bioloģiskā vajadzība ar to ieradumu, un tas viņus rada iekšēju konfliktu. Viņi saka, viņam esot arī kaut kāds iekšējs dusmas uz skolotājiem spriedze, viņi ar prātu saprot. Ka nav tam pamata. Viņi saka, mēs jau saprotam, bet tās dusmas ir atkal skolotājs kaut ko grib, atkal skolotājs kaut ko uzdod. Psiholoģi Jolanta Lamstere RTV skaidro, šobrīd skolēnu vidū novērojam trauksme, un skolēni nespēja kontrolēt dusmas un stresu. Bērni ir tā kā izkrituši no tādas sociālās apretes. Viņiem ir zudušas mācīšanās iemaņas, tāds mācīšanās ritms. Viņiem ir grūti sakoncentrēties, samobilizēties, plānot savu darbu. Sūdzās, ka viņi nu, tā kā nevar laicīgi piecelties un apnākt. Un, kad mājās tā ierasts, ka tur pidžamā un čībās mācies un visa diena paiet gandrīz vai gultā, tad tagad atgriežoties ir atkal jānāk uz skolu. No vienas puses tas ir jauki un daudz ir arī ļoti priecīgi, bet no otras puses nu, tas rada atkal tāds adaptēšanās grūtības. Daudz resursu prasa atkal pielāgoties atpakaļ tam ritmam. Tāpat daudziem bērniem ir zudusi jēga. Tas motivācijas jautājums. Ka viņi neredz jēgu vairs un tā kā mācīties. Man ir palielinājies skaits to skolēnu, kuri paši vēršās pēc palīdzības. Sevišķi pusaudži un vecāko klašu skolēnu jaunieši, kas ir vidusskolā. Jo tas, par ko viņi saka, ka nu, daudzas lietas, kas viņus dzīvē interesē un aizrāvi, ir apstājušās. Nu, piemēram, nenotiek sacensības, nenotiek koncerti. Jo nu, daudziem skolēniem nu, tā pamata satura mācība apguve nevienmēr skolas vecumā ir saistīta ar tādiem augstiem intelektuāliem vai akadēmiskiem mērķiem. Bērni nāk uz skolu, draudzēties, socializēties, piedalīties dažādos pulciņos, gūt prieku no tā.
Problēmas nozare iezīmē arī izglītības kvalitātes valsts dienesta veiktais izvērtējums par aizdīto attālināto mācību gadu. Šis laiks viennozīmīgi ir radījis diezgan paliekošas sekas pusauču vecumā, kur ir izteikta vajadzība pēc komunikācijas ar vienaudžiem un pēc satikšanās prieka. Mums izauga faktiski bērni, kuri divus gadus pirmajā, otrajā klasē mācoties, nekad īsti nebija gājuši skolā, nepazina savus klases biedrus, kad ir bērni, kuriem tas ir radījis ļoti nopietnas problēmas, jo šis komunikācijas trūkums, šis iespējas tikties ar saviem vienaudžiem runāties, trūkums noveda pie tā, ka daļa no tiem nokļuva ļoti smagā situācijā un vērsās arī pie speciālistiem. Un atkal varu teikt, ka skolās, kurās ir atbalsta personāls, psihologs, sociālais pedagogs, speciālais pedagogs, dažādi šādi speciālisti, ergoterapeits, mēs varam runāt. Tajos gadījumos, kad bija šīs grūtības, bija cilvēki profesionāli, kas tūlīt varēja līdzēt sākotnējā stadijā. Tomēr, kā RTV skaidro izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāji, nozara šobrīd jau ir lielas krīzes priekšā. Akūti trūks ne tikai pedagogi, bet arī medicīnas un atbalsta personāls. Un tas nozīmē, ka ne visiem bērniem skolās atbalsta pasākumi ir pieejami. Ārstniecības personāla trūkst, ja. Lielākoties, jā, tas ir, protams, pirmsskolās, un pat ne tikai pedagogi trūkst, arī skolotāju palīgi, auklīti trūkst, un, kā es minēju, arī medmāsas trūkst, tā kā tā problēma tikai kļūst ar vien smagnējāka. Tur tā saikne skolotājs konieks, un ne tikai skolotājs konieks, bet vispār pieaudzis cilvēks. Viņi paliek tādi vieni, izolēti, nekurienē. Un es taču savus bērns pazīstu, tīpaši tos, ka mēs mācījis vairākus gadus. Es zinu, ko viņi varēja, es zinu, ko viņi nevarēja. Es zinu, šito vārdiņu viņš mācēja rakstīt. Vairs nemāc. Un tas savukārt parāda vēl vienu būtisku problēmu, kas aktualizēsies līdz ar attālinātajām mācībām – apgūtās satura apjoms. Viena daļa bērnu ir aizmirstuši rakstīšanas pamat iemaņas. Ja man vidusskolā ir jāmāc, ka pats tomēr īsti labi nebūtu rakstīt ar C, tad kā jūs varat gribēt, lai es smalki runāju par stiliem, par tekstu analīzi, un vēl nesko, Dievs dod, ka viņš puslīdz saprot, kas tajā tekstā ir, un nesaprot. Izglītības kvalitātes valsts dienestā norāda, daļā skolu satura apgūs apjoms kritās pat par 90%. Lielākas grūtības un lielākas izaicinājumas, kad profesionālo izglītību, visu veidu profesionālo izglītību, un uz tā rēķina, tad var teikt, ka tas satura apgūs apjoms samazinājās, tātad 30-50%, kur mēs varam teikt, kaut kur viņš samazinājās par 10%, kaut kur iespējams pat nemaz, un kaut kur tas samazinājums bija pat 90%. Izglītības un zinātnes ministrija RTV situācija ar attālināto mācību sekām nekomentē. Savukārt bijusi izglītības ministre Mārīte Sēli norāda, šobrīd svarīgi domāt par atbalsta pasākumiem, lai skolēni apgūtu iekavēto mācību vielu. Tas, kas šobrīd skolotēm praktiski ikdienā, manuprāt, ļoti, ļoti atvieglot situāciju, ja mēs spētu Latvijā skolotēm sagatavot, ja var teikt, bāzes mācību komplektu, jo šobrīd situācija mums Latvijā ir tāda, ka katrs skolotājs, un tāda ir vairāk kā 20 tūkstoši, viņi ieiet klasē un katrs izdomā, viņam katram ir jāizdomā ideālā stunda. Un mums Latvijā šobrīd, faktiski kritens tiek izdomāts no jauna, mums šobrīd Latvijā nav sistēmas, kas nodrošinātu katram skolotājam bāzes materiālu. Tāpat viņa uzmanība vērš uz skolotā izdegšanas tendenci, kas būtiski ietekmēs satura apguvi. Šodien Latvijas pašvaldības savienības prezentētajā pētījumā secināts, ka Latvijā izglītības nozare aktuāls ir 1330 pedagogu vakances. Tāda neticība, ka vispār vairs var būt labi. Vietās, kur pietrūks skolotāji, vietās, kur ir pa kādam skolotājam, kam viss ir apnicis un viņš vairs negrib redzēt ne bērnus, ne klasi,
bet nav neviens, kas nāk viņa vietā, ka šādās vietās ir iestājies arī milzīgs panīkums un neticība un nezināšana, kā tik no situācijas ārā. Tajās ilgtermiņa sekās mēs jau sēžam ar pakaļ tieši peļķiem. Tās jau ir tās ilgtermiņa sekas, ja tādi tantuki, kā es, piedošana, es esmu lomīti, pensionāri. Ja es esmu tās, uz kā viņš turās, kas var būt vēl sliktāk? Es tad kur kad brīdi var nolikt karot. Nu, un tad, kas aiz manis tukšs nav. Es gribētu teikt, ka daļa no mūsu ieteikumiem ir ņemti vērā, jo tur, kur mēs runājam par to, ka nedrīkst būt tik garas attālināts process, jūs redzat, ka ministri ļoti konsekventi pieturās no savas puses pie tā, ka mācībām maksimāli ilgstoši ir jābūt klātienē. Nu, un, protams, jautājums ir droši vien par to, kuras lietas var vienkāršāk ieviest un kuras netik vienkārši. Nu, briesmīgi, ir tikko desmitās klases izpildīt. Es jau nav kur tagad vienalga kā. Tas tā kā mēs būtu tādā milzīgā bedrē, un ja mēs tur slīkstam, tad mums ir pilnīgi vienalga, kā mēs tur tiekam ārā ar pakaļ pa priekšu, ar zobiem ieķērčies uz nagiem vai kā. Galvenais ir izrāpties. Es teikšu tās smalkās lietas, lai pastāv pie ratiem. Es sākšu ar to pats ar C, tomēr nevajag rakstīt. Kapšos atpakaļ tur, kur es paliku, kaut kur tur tālēs zilajā. Un tur tad arī mācīt. Lai uzlabotu situāciju nozare, valsts apņēmsies līdz 2025. gadam katram Latvijas skolniekam un skolotājiem nodrošināt datoru mācību satura apguvei. Jānorāda, ka OECD veiktajā 33 valstu aptaujā par izglītības stāvokli Covid-pandēmijas laikā ir secināts, ka izglītības iestāžu slēgšanai un mācību pārtraukšanai nav tieši sasaistas ar to, cik lielā mērā valsts bijusi Covid-19 pandēmijas skarta, bet gan vairāk ar iestāžu tehnisko nodrošinājumu, visu iesaistīto pušu gatavību attālinātajām mācībām un spēju ievērot ierobežojumus klātienes mācībās. Bet nedēļas notikuma apskatu turpināsim pēc nelielas pauzes. Esam atpakaļ studijā ar mūsu skatos aizvadītās nedēļas svarīgākajiem notikumiem. Aizdomās par spiegošanu Krievijas labā turētais parlamenta deputāts Jānis Ādamsons nodots kriminālu vajāšanai. Saimes vairākums šonedēļ deva šādu atļauju ģenerālprokuratūrai. Ādamsonu valsts drošības dienests aizturēja un apcietināja jau jūnijā un veica kratīšanu viņa mājās un darba vietā. Medijos izskanējusi informācija, ka uz Ādamsonu krīt aizdomas par informācijas nodošanu Krievijai pēdējo 4 gadu laikā. Viņš esot nodevis gan publiski pieejamus dokumentus, dažādus likuma grozījumus, informāciju par armijas iepirkumiem un budžetu, gan arī sniedzis ziņas pēc valsts austrumu robežas apmeklēšanas, informējis par Baltijas asamblejas nostāju pret Nord Stream 2, un ziņu nodošanai izmantojis savu parlamenta datoru. Atgādināšu, ka vēl padomi laikā Ādamsons ieņēma dažādas posteņas PSRS jūras kara flotē. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas viņš ieņēma amatus jūras spēkos robežsardzē, tad pievērsās politikai, tiesa viņš aizvien saņem Krievijas maksāto militāro pensiju. Pēc apcietināšanas Ādamsons nolēma izstāties no partijas Saskaņa un šī politiskā spēka Saimes frakcijas, taču Saimes deputāta mandātu nenolika, tāpēc arī Saimai bija jālēmj par viņa izdošanu kriminālu vajāšanai. Administratīva teritoriālajai reformai punkts vēl nav pielikts, bet atstāta daudz punkte. Saimā šonedēļ tika nolēmts, ka 5 valsts pilsētas ar kaimiņu novadiem apvienosies vien 2029. Gadā. Tas nozīmē, ka Daugavpilī, Liepājā, Jelgavā, Ventspilī un Rēzeknē un tam piegulošajos novados vēl 8 gadus darbosies atsevišķas pašvaldības.
Pieņemot šādu lēmumu, pagaidām paliek līdz galam neatrisināta situācija, kuru par nepieļaujamu ir nosaukusi Satversmes tiesa. Tā šogad atcēla vairākus Saeimas lēmumus par jaunu novadu veidošanu, jo tajos politiķi nebija paredzējuši attīstības centrus, kas administratīvi teritoriālās reformas gaitā bija izvirzīts kā svarīgs pozitīvu pārmaiņu priekšnosacījums. Jāatzīst arī, ka iepriekš intervijās RTV ziņām daļa no šo pilsētu un apkārtējo novadu vadītājiem atzina, ka nemaz tik ļoti nekāro veidot kopīgas saimniecības. Ir noteikta darbība no novada puses, lai bremzētu šos procesus, bet tagad, pieņemot to jaunu lēmumu 29. Gads, tam jau nav lielas nozīmes. Mēs paši redzēsim, kur tie saskares punkti ir un kur mēs varam sadarboties vairāk. Šobrīd es nesteigtos runāt par kopīgu institūciju izveidi, kas būs deleģēta viennozīmīgi veikt vienu vai otru darbu abās teritorijās, jo, kā jau minēju, šobrīd arī jāsaglabā šo teritoriju administratīvā patstāvība. Nekādas jaunas institūcijas pagaidām izveidotas nav. Negribētu arī to darīt, ja vairot ierēģiņu pulkus. Tāpēc mēs arī iestājāmies par administratīvu teritoriālo reformu un Daugavpils valstpilsētas un Augšdaugavas novada apvienošanu. Nē, pašreiz šī sadarbība nenotiek. Likumā ir rakstīts, ka jāveido šī sadarbība, ja? Bet pašreiz dabā viņa nevar teikt, ka nenotiek. Viņa notiek, bet notiek metodiskā vadībā. Šobrīd mēs neesam identificējuši nevienu jautājumu, kuru mēs nevarētu vienoties bez administratīvas apvienošanas. Mēs neesam, tā teikt, ar varu saliekami kopā, ja iedzīvotāji tam ir pret. Katru kopēju kaut kādu speciāli uzlikt institūciju veidot, tas varbūt nav tas labākais variants, tas ir savu veidu, varbūt kaut kāds, mēs teiks, apgrūtinājums, bet katrā gadījumā mums jau tā sadarbība varbūt ir šur tur, kur mums arī nemaz nav jāveido, jāsaka, obligāti. Ir noteikts likumā, ka izglītības ministrija dos tādu skatījumu, kādā veidā, kas tā būs pa institūciju, kas tā būs, un mēs šobrīd to nezinām un nesaprotam, kas tā būs, un tāpēc mēs vienkārši konsultējamies, kopā strādājam. Pakriežie pilsētas vadību nekādu problēmu nav, mēs varam vienoties, un daudz, ko jautājums visam kopīgi, es neredzu šeit šķērsuts, jā. Bet pašu apvienošanos, es saku, es esmu pret gan 25. Gan 29. Gan arī 30. Nezinu, kurā 5. Es aiznās vēlēsies. Tagad likumā gan noteikts, ka jau no nākamā gada 1. Janvāra visām jāsāk darbs pie kopīgu struktūru veidošanas, lai 2029. Gadā šī apvienošanās būtu pēc iespējas nesāpīgāka un saimnieciski izdevīga. Par visu maksājam arvien vairāk. Patēriņa cenas gada laikā Latvijā kāpušas par 7,5%. Šādus datus par novembri apkopojusi un šonedēļ paziņoja Centrālā statistikas pārvalde. Eksperti brīdina, ka inflācijas kāpums turpināsies un tas var radīt riskus daļai sabiedrības. Galvenās pozīcijas galvenās grupas ir minājums trīs – ar mājokli saistītas preces un pakalpojumu, ar transportu saistītas preces un pakalpojumu, un kā trešā būtiskākā grupa ir minām pārtikas preces un bezalkoholiskie dzērieni. Mūsu skatījumā galvenie iemesli ir dažādu energoresursu cenu sadārdzinājums. To var redzēt gan attiecībā uz mājokļu precēm, siltumenerģiju, elektroenerģiju, gan arī, teiksim, degvielas cenas. Ja mēs runājam par inflāciju, tas būtu jāskatās kontekstā ar citiem rādītājiem. Bet, protams, tīri no, teiksim, cipriskā viedokļa, ja mēs pēdējos 10 gadus tik lielas skaitļas neesam redzējuši. Skatoties, ka pagājušā gada beigās mums bija vērojama vēl deflācija, tad visdrīzāk es teiktu, ka šis inflācijas kāpums mēs šobrīd noteikti neapstāsies. Tā kā ir iespējams, ka mēs sasniegsim vēl kaut kādus pēdējā laika rekordus. Kā riski noteikti būtu minami, protams, ka ja mēs skatāmies, kā kopumā algas varbūt joprojām pieaug straujāk, tad noteikti šīs te inflācijas apjoms radīt problēmas kaut kādām mazāk aizsargātām sabiedrības grupām. Protams, ja viņu ienākumi neseks šīs te cenu sadārdzinājumu, tad, protams, viņiem varētu būt grūtāk dzīves apstākļi.
Tikmēr ekonomisti vērtē, ka patēriņa cenu pieaugums Latvijā pēdējos mēnešos ir bijis viens no straujākajiem pēdējo 20 gadu laikā, un inflācijas dinamika šobrīd jau līdzinās 2007. 2008. Gadā pieredzētajam. Ja patiesi, cenu kāpums ir visās nozarēs, un par vienu no tām mūsu nākamais stāsts. Eiropā valdošais papīra deficīts izraisījis lavīnu veida reakciju veselā Latvijas tautsaimniecības sektorā. Vispirms tas smagi skāris poligrāfijas nozari, ievērojami sadārdzinājušās tipogrāfiju pakalpojumu izmaksas. Tas savukārt veicinājis drukāto preses izdevumu cenu celšanos un liek prognozēt, ka vairāk būs jāmaksā arī par jaunajām grāmatām, par spīti tam, ka PVN tām nākamgad samazināts no 12 līdz 5%. Papīra krīze un kopējā inflācija diemžēl var izrādīties nepanesams trieciens dažam uzņēmumam, tā uzskata poligrāfijas nozares pārstāvi, un netieši tas ir apdraudējums arī kvalitatīvam mediju saturam. Plaukti grāmatnīcās pilni grāmatām, bet preses stendos netrūkst avīžu un žurnālu. It kā nekas neliecina, ka Latvijā būtu papīra deficīts. Tomēr tas ir samilzis vēl nebijušos apmēros un vistiešākajā veidā skar drukātās preses un grāmatu izdevējus. Mēs jau bijām pieraduši pie liela komforta. Mēs ar māksliniekiem, ar to grāmatas dizaina veidotāju parasti izvēlējāmies pēc katalogiem papīru, noteicām tirāžu un tipogrāfijas savukārt pasūtīja ražotājiem tieši to daudzumu, attiecīgi jau sagrieztu konkrēti, vai viņš ir krīm, tā saucamais krīm, tas ir iedzeltenis, tāds krēmīgs papīrs, vai tas ir spoži balts, vai tas ir ar glancējumu. Tātad mēs to varējām vienmēr pasūtīt un bija zināms, ka nu, ilgākais triju nedēļu laikā pēc pasūtījuma izdarīšanas papīrs ir klāt un tipogrāfija ieplānoja druku un mēs pilnīgi skaidri zinājām, kad, kurā datumā mēs saņemsim grāmatu. Taču viss mainījās, kad pārtrūka Eiropas izdevēju iepriekš labi iemītā taciņu uz tālo austrumu tirgiem. Covid krīzes un citu apstākļu ietekmē kravu transportēšana aizkavējās, dramatiski sadārdzinājās un kļuva neizdevīga. Aizkavējās visas kravas no Ķīnas, no Hongkonga, kur nu lielā visa tā drukāšana notiek, un ļoti daudzi Eiropas un Lielbritānijas izdevēji pārkārtoja savus pasūtījumus no tāliem austrumiem uz Eiropas, uz Austrumeiropas valstīm, Austrumeiropa lētāk salīdzinoši. Un līdz ar to pieauga papīra noiets tieši tajā mūsu Eiropas reģionā. Kam acīm redzam papīra fabrikas nebija īsti gatavs? Mēs tiešām esam vai poligrāfijas, vai mēs esam noslogoti. Mums nekad nav bijis tik daudz darbu uz priekšu jau pieņemt kā tagad. Ārzem izdevniecības sūta pasūtījums ar izpildes termiņiem jau februārī, martā. Mums tādā ziņā mēs jūtamies pietiekami komfortabli, bet ļoti sarežģīti ir tas papīra menedžments. Pieprasījumam krietni pārsniedzot piedāvājumu, papīra cenas Eiropā sāka celties. Un šo procesu šogad vēl vairāk paātrināja divu lielu Skandināvijas papīra ražotāju darbības izmaiņas. Viens no tiem paziņoja, ka papīru vairs neražos. Tas nebija negaidīti, tas bija tas, ko viņi paziņoja arī pagājušā gadā, kad šāds solis būs. Un diezgan daudz tūkstošu tonu papīra, kuras tika ražotas un sekmīgi tirgotas gan Eiropā, gan Skandināvijā, no šī tirgus tā kā izpalika. Tas bija solis numur viens, un tad būtībā tā visam klāt vēl nāk galvietas solis, ko pieņēma papīra ražotājs Storenso, kuri bija plānojuši samazināt papīra ražošanas apjomus, komerc drukā, kas attiecās uz laikrakstiem un žurnāliem no šī gada novembra, bet viņi to savu procesu pātrināja un uzsāka šo visu darbību jau jūlijā. Jāpaskaidro, ka nevien visas Eiropas, bet arī Latvijas poligrāfijas uzņēmumi lielā mērā ir atkarīgi tieši no Skandināvijā saražotā papīra. Pēc izmaiņām tirgu vasarā tas sadārdzinājās ļoti strauji par 20-30%. Tā kā vairs nebija pieejams arī tālu austrumu papīrs, drukas pakalpojumu sniedzēji bija palikuši bez piegādes alternatīvām. Visi papīra piegādātāji pēkšņi no nākamās nedēļas, no nākamās dienas, no nākamā mēneša strauji palielinās papīra cenas. Un priekš mums tas bija ļoti grūti, jo mēs jau ar izdevējiem esam vienojušies par cenām, par
to, cik maksās grāmata, kas tiks ražota pēc nedēļas, pēc divām, pēc mēneša. Ne tikai papīra deficīts un tā cenu kāpums, bet arī enerģētikas cenu pieaugums gada pēdējā ceturksnī poligrāfijas uzņēmumu pakalpojumu cenas palielinājas par 30-40%. Nenovēršam tas ietekmē arī drukātos preses izdevumus, laikrakstus un žurnālus. Līdzīgi kā citām izdevniecībām, arī akciju sabiedrībai Latvijas mediji, kas izdod laikrakstu Latvijas avīze un virkni žurnālu, un arī grāmatas, tas licis pārskatīt abonēšanas cenas, diemžēl ne par labu lasītāju maciņiem. Šī nepatīkamā tendence iezīmējās jau šī gada pēdējā ceturksnī, un daļēji šo te cenu kāpumu mēs esam iekalkulējuši cenās. Uz nākošo gadu gan abonēšanai, gan esam rēķinājušies ar tādu ar pieaugumu. Ar ko mēs nebijām rēķinājušies, ka šis te cenu kāpums būs tiešām tik liels, sasniedzot 15-20%. Nu, to, diemžēl, mēs nevaram akumulēt, tādēļ cenas esam pacēluši uz nākošā gada abonēšanu un tiks celtas arī izdevniecības produkcijai, grāmatām un citam, jo, diemžēl, citas izējas nav. Vai papīra deficīts un dārdzība varētu ietekmēt arī preses izdevumu periodiskumu, kā arī izdevumu kvalitāti? Atbildot uz šo jautājumu, izdevēji saka, tas pašlaik neesot iedomājams. Poligrāfijas pakalpojumu sniedzēji nav tik optimistiski noskaņoti, esot paredzami pat mazāk uzņēmumu bankroti. Tas ir arī tāds kā dzirdniecības periods, kurš diemžēl man jāsaka tāds, kā iespēja varbūt vājākos spēles dalībnieks un tīs spēles izslēgts. Diemžēl ievērojamais drukas pakalpojumu sadārdzinājums tikpat kā neļaus izjust jaunajām grāmatām un preses izdevumiem noteiktā pievienotās vērtības nodokļa samazinājumu no 12 līdz 5% no nākamā gada. Cerēt, ka mēs varēsim uz tā rēķina pazemināt cenas, būtu naivi, jo inflācija un tas cenu sadārdzinājums, kur mēs redzam šobrīd kaut vai ar elektrību, nu, mums nerosina tādas īpaši labas. Grāmatu un preses izdevēju teiktais liecina, ka plānots palēnināt un samazināt ražošanas apjomus, kā arī meklēt iespējas amortizēt izmaksu pieaugumu, samazinot tēriņus citās izdevuma pozīcijās. Līdz ar to papīra deficīts netieši ir arī jauns apdraudējums kvalitatīvai žurnālistikai, atzīst preses izdevēju asociācijas izpilddirektors. Tas varētu atsaukties uz kaut kādām cilvēku atalgojumu, un tas galīgi nebūtu labi, jo kvalitatīvs saturs, kvalitatīvs šis materiāls ir atkarīgs no kvalitatīva apmaksāta žurnālista. Protams, ka patās tulītās būs sarunas par nākošā perioda mediju, par mediju politiku, valsts mediju politiku. Un es domāju, ka tas ir viens no tādiem stūrakmeņiem, kas ir jāiestrādā, kādā veidā nodrošināt valstī kvalitatīvu mediju saturu. Kā uzsver Guntars Līcis, tas nav tikai pašu mediju, bet visas sabiedrības interešu jautājums. Kā saņemt uzticamu, pilnvērtīgu informāciju? Papīra deficīta ēnā vienīgā labā ziņa ir tāda, ka 5% PVN nākamgad visticamāk samazinās cenas jau nodrukātajām grāmatām, tām, kas atrodas grāmatnīcas noliktavās un vēl tikai gaida savus pircējus. Bet nedēļas pārskatu turpināsim pēc neliela brīža. Esiet sveicināti reskatā! Esam atpakaļ ar aizvadītās nedēļas svarīgāko notikumu pārskatu. Šonedēļ uzzinājām, ka jaunais bīstamais Covid-omikrona variants ienācis arī Latvijā. Piektdien oficiāli tika apstiprināti pirmie divi gadījumi. Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas Nacionālajā references laboratorijā vēl trīs šādi paraugi sekvencējas. Visi ar to inficējušies cilvēki atgriezušies no ārvalstīm. Divi no Zviedrijas, divi no Norvēģijas un viens no Lielbritānijas. Visi bijuši pilnībā vakcinēti un testus veikuši uzreiz pēc atgriešanās Latvijā lidostā. Jāatgādina, ka šobrīd šo testu veikšana ir brīvprātīga, taču tagad valdība vēlreiz apsver iespēju noteikt stingrākas prasības, lai testēti būtu visi, kas ielido Latvijā.
Valdības vadītājs arī vēlas, lai iedzīvotāji atteiktos no auduma masku lietošanas un visur, kur masku nēsāšana ir obligāta, izmantot tikai medicīniskās maskas vai FFP2 respirātorus. Pagaidām gan tas esot tikai aicinājums. Tikmēr kopējais saslimstības ar Covid līmenis Latvijā palēnām slīd uz leju un jau no nedēļas vidus atviegloti vairāki līdz šim bijušie ierobežojumi. Kafejnīcas un veikali var strādāt ilgāk un cilvēki pasākumos var pulcēties lielākā skaitā. Mēs varam ļaut ģimenēm drošāk pulcēties sabiedriskajā ēdināšanā, kultūras pasākumos. Tas, ka mēs varēsim nākotnē, ja situācija arī turpmāk būs stabila, spērt arī turpmākus soļus. Par to arī valdībā šodien runājām, ka ir nepieciešams sākt gatavot scenārijus rīcībai pēc ārkārtas situācijas rīkojuma beigām, par to, kāda būs mūsu ikdiena pēc 11. janvāra. Mūsu valdības stratēģijai faktiski trīs elementi. Tātad tas pirmais elements ir vakcinācija. Otrā daļa, kas mums ir mūsu kopējā stratēģijā, ir sejas masku valkāšana publiskajās telpās. Paldies visiem, kas šo ievēro, tas ļoti palīdz arī samazināt šīs slimības transmisiju. Un trešais mūsu stratēģijā ir testēšanas paplašanāšana. Arī šodien valdībā mēs uzdevām operatīvai vadības grupai izstrādāt, kādā veidā varētu pastiprināt testēšanu, arī kas saistās ar lidojumiem un ar cilvēku kustībām pār mūsu valsts robežām. Es aicinātu cilvēkus izmantot tikai vainu ķirurģiskās sejas maskas vai, kas ir vēl labāka aizsardzība, šīs FFP2 respirātors, ko jūs redzat, ko praktiski, laikam, visi valdības ministri jau kādu laiku izmanto. Tātad tas būtu mans aicinājums, sejas maskas, ne tikai sejas maskas, bet jau izvēlieties vai no medicīnisko, ķirurģisko masku vai FFP2 respiratoru. Tirgotāji vēlas, lai lielveikaliem ļauj strādāt arī brīvdienās, tādējādi mazinot drūzmēšanos iepirkšanās laikā. Valdība par to varētu lemt nākamnedēļ. Bet par to, kā dzīvosim pēc ārkārtas situācijas beigām janvārī, to sola darīt zinām līdz Ziemassvētkiem. Šī nedēļa nāca ar jauniem energoresursu cenu rekordiem. Par to ir vien lielākas bažas gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem un pašvaldībām. Visiem šozem jārēķinās ar pamatīgu enerģijai paredzēto tēriņu palielināšanos. Lielajos novados, valsts pilsētu pašvaldībās tie būs mērāmi vismaz 500 000 eiro vērtībā un, lai budžetos rastu nepieciešamos finanšu līdzekļus, daudz viet jau lēš, ka būs jāatsakās, piemēram, no attīstības projektiem, ceļu remontiem. Reskatā plašāk pētījām šo situāciju. Pagājušo nedēļu Latvijas Lielo pilsētu asociācija nāca klajā ar aicinājumu ministru kabinetam sākt izstrādāt mehānismus, kā palīdzēt pašvaldībām sekt neparedzētas lielās izmaksas sakarā ar elektroenerģijas cenu kāpumu. Piemēram, mums ir pašvaldības, kur mēs jau apskatām situāciju valsts pilsētās, kur varētu domāt par pat tādu apstākļu ieviešanu kā ārkārtas stāvoklis šo resursu cenu pieaugumu dēļ. Jo tas ir ne tikai pašai pašvaldībai, bet arī ļoti ietekmē arī iedzīvotāju rēķinus un iedzīvotāji vēršās pie pašvaldības arvien vairāk un vairāk prasošo sociālo palīdzību. Un gluži vienkārši visām šīm lietām pašvaldībā nav bezizmēra kabatas, kurā tam visam smelties līdzekļus. Un tāpēc kopā ar valsti mūsu ieskatā šai problemātikai ir jāmeklē risinājums. Tas nevar palikt tikai un vienīgi uz pašvaldību pleciem. Par ārkārtas situācijas izsludināšanu laikam tur pašvaldībām zināmas iespējas ir, ja viņi to uzskata par nepieciešamu. Tas, ko mēs šodien valdības koalīcijā sadarbības sanāksmē runājām, ir, kad analīze ir tāda, ka šis cenu pieaugums pēdējā laikā ir īpaši kļuvis straujāks. Mums jau ir atbalsts mehānismi, tātad aizsargātiem lietotājiem un maksājumi tieši vakcinātiem senioriem. Pašvaldībās šobrīd norit darbs pie nākamā gada budžetu izstrādes. Jāprognozē arī nākamā gada tēriņi, maksājot par elektroenerģiju un prognozes nav labvēlīgas. Es
kopējiem aprēķiniem uz visu novadu, tie ir aptuveni 650,000 eiro, kas ir nepieciešama papildus klātbūs. Nu, vienkārši ko, nu, naudu, ko mēs varbūt šobrīd esam apvienošanās procesā veiksmīgi esam nu, kā novads iekonomējuši uz daudzām lietām. Nu, diemžēl šī ekonomija nesanāks attīstībai, bet nu, būs jāmaksā lielāki elektrības tēriņi. Šobrīd mēs esam plānojuši budžetā ļoti pieticīgi rēķinot praktiski oktobra cenas. Ja, nu tās bija oktobra cenas, kad tikko sāka kāpt augšā. Mums ir apmēram 500,000 eiro elektrības apmaksas palielinājums. Ja. Redzot šo cenu kāpumu šobrīd, es pieļauju, ka tas varētu, ja viņš šādā veidā turpināsies, tas varētu aiziet līdz pat 1,200,000. Ja. Tā kā tas ir diezgan nežēlīgs cenu kāpums arī budžetam. Pašvaldība šajā brīdī apmēram 35% ir vairāk paredzējuši šim te elektrības tēriņam nekā tas ir šogad. Un naudas izteiksmē tas ir apmēram 500,000 eiro vairāk. Bet ja tā cena turēsies, kāda viņa nu, šobrīd ir, tad visticamāk ar to nebūs gan nepietīgs. Taču vienlaikus RTV aptaujotās pašvaldības ārkārtējās situācijas izsludināšanu īsti neuzskata par nepieciešamu. Izmaksu pieaugums patiesi būs liels, bet finansējumu izdošoties atrast pašu spēkiem. Rēķini ievērojumi pieaugs nākamā gada mēnešos. Šobrīd situācija vēl neesot tik dramatiska. Ja tā turpināsies, tad droši vien mēs kā pašvaldība būtu priecīgi saņemt kādu valsts pabalstu šai te izdevuma pozīcijai. Jo, nu, ja šādos tempos augs tā cena arī turpmāk, nu, mēs paši nespēsim visus izdevumus sekt. Bet, nu, parasti ir tā, ka pavasara mēnešos, kad sākās šie te palu laiki, tad tā elektrības cena krītās, nu, pagaidām ir Mēs ceram arī uz to, bet nu, dzīve rādīs. Bet ja runā par tādu ārkārtas situāciju šobrīd, nu, tad es neteiktu, ka šobrīd pagaidām ir tā ārkārtas situācija. Mēs kaut kā tiekam ar saviem izdevumiem galā. Vai vajadzīgi šī brīža ārkārtas situācijas, nezinu. Manuprāt, kad vēl tā situācija nav tāda, ja pašvaldība turpinās strādāt, mēs arī esam pārunājuši, nu, piemēram, iela apgaismojums, protams, kas ir, būtiski arī sastāvdaļa tajā visā budžetā, ja, bet nu, tā ir atkal cilvēku drošība. Nu, mēs netaisamies laiku pa naktā ārā iela apgaismojumu, jo ja tajā brīdī, kad tas tiek izdarīts, nu, tad sākās visādas kriminālas darbības un viss pārējais. Ja. Es īsti neredzu, kā valsts varētu šajā visā iesaistīties, kā viņa varētu kompensēt elektrības cenu kāpumu. Varētu tur, protams, PVN-us un tam līdzīgi, bet tā ir niecīga sadaļa īstenībā, nu, pret to ņemot. Protams, tie ir daži miljoni uz visu Latviju, ko tur varētu ietaupīt, bet tas sitiens uzreiz gan iedzīvotājiem, gan pašvaldībām ir pietiekoši spēcīgs. Pašvaldībās atzīmē, ka lielu slogu nākamā gada budžetos radīs arī sociālo pabalstu izmaksu pieaugums. Jēkabpils novadā, atšķirībā no Valmieras novada, norāda, ka iespējams pieaugs arī administratīvās izmaksas, jo jāpaplašina, piemēram, pašvaldības policija, kādas mazajos novados pirms apvienošanos nemaz nebija. Atgriežoties pie enerģijas izmaksu pieauguma, jāatzīmē, ka ekonomikas ministrija šobrīd strādā pie mehānismiem, lai kompensētu mājsaimniecību un uzņēmēju rēķinus. Savukārt par atbalstu pašvaldībām atbildīga vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Ministrija jau otro gadu īsteno aizdevumu programmu pašvaldībām COVID-19 izraisītās krīzes seku mazināšanai un novēršanai. Viena no aktivitātēm ir energoefektivitātes celšana pašvaldību ēkās, ko izmantot kā vienu no iespējām izmaksu mazināšanai. Papildus aktivitātes ministrija nav plānojusi, taču zināms, ka valdība šobrīd strādā pie iespējamajiem risinājumiem un varam iespēju robežās iesaistīsies. Likums nosaka, ka pašvaldību budžeti jāizveido divu mēnešu laikā kopš brīža, kad pieņemts valsts budžets. Šogad saglabājas jau pagājušo gadu pārdalītā valsts un pašvaldību proporcija iedzīvotāju ienākumu nodokļu sadalē. Valstī paliek 4. daļa, bet pašvaldību budžetos ir po 3/4 no šī nodokļa. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Tenis Bakovskis, RTV. Valdības priež, ka uz laiku varētu samazināt pievienotās vērtības nodokli gan elektrībai, gan gāzai no 21 uz 5%. Attiecīgs lēmums tiks pieņemts nākamnedēļ.
Un nākamajā svētdienā šajā pašā laikā izstāstīsim arī par citiem svarīgākajiem un interesantākajiem septiņu dienu notikumiem. Bet šovakar es no jums atvedos, lai mierīgs trešās adventas vakars jūs mājās.